divi, trīs. Uveids, ko es jums ļauju ornamentā. Tikai šis uveids jau runā. Tur būs stāvvieta, aiziesim kājām tūlīt. Šitā te mala 325 grādi augstā mēneša riets. Šitā mala 55 grādi zemā mēneša slēgts. Tur aiz tiem bērziem. Un 96. Gadā bija zemais mēnesis, un es te fiksēju pilna mēnesis, kaut ko decembrī slēgtu. Te viņi darbojās burvīgi. Te bija tie pirmie stulpi, kurus es jau ņēmu un nesu uz ugunskuru, un kur man vakarā dalēca, ko es daru. Un tāpēc viņi tur bija, viņi sapcītu visai tai rindā bija. Bet te tik ir kartupeļa laukas bijis cilvēkam 100 gadu, un te viss, te tikai palicis pašu augšu. Es biju no skava, viņš saglabājies bija. Bet, nu, redzams, te nebija nekas. Es vienkārši te sataustīju. A, kāpēc? Man tas uveids jau bija izrakts. Paņēmu diagonāli, izraku piramīdu un cēlu vēl vienu taisni. Un šitas te ir senais pulkstens. Tātad kante, galējais akmens. Un šitie trīs stabi, viņi pa tiem akmeņiem sasprausti. Pa vidu ir aplīts rituāla vieta, pilns ar oglēm. Šitam te saulīti rāda dienvidus. Kāpēc es tam ticu? Tāpēc, ka tūlīt pa šito līniju tiksim uz altāri, lai uz piramīdu. 1, 2, 3 punkti. Drusku par daudz, lai būtu sakratība. Tā ir vēl. Šis nolikt uz gala šitas altāris. Un tad, es te tiku tā, ka man jau dibens bija gaisā, ar roku atrokot smilti, šita skaists dzidri savu, jo tā smilce bez māla, tīra, tā kā jūrmalā. Un varēja ņemt plaukstu un spīt cauri un kaut ko dzert. Un tagad tā vietā ravotiņš. Nu, skatieties, te ir tie putiņi 19, jā? Viens ir sarkans. Šito Hawkins saprakstu Stonehenge, ka bez tiem skaitāmiem tā sistēma tur negāja. Nu, tad tādī laikā, kad tas skaitā, mēs nezinu, vai tas ir tas, es, tā, es to ideju tikai demonstrēju. Un atkal redzīt, tie gadi ir bijuši dažādi, ko viņš ar to gribējis pateikt no dziļa filozofija. Bet tad, kad viņš bija pie sarkanā, tāpēc, ka tas sarkanais atkārtosies atkal un atkal un atkal. Nu, tad viņš sauc tautu, tautu stiep to teķi vai ko tur, es nezinu, un tad šito te lieto. Tas ir upurs. Tas ir, jā. Tas nu te bija. Nu, un tad pagājuši gadu tikai, nezinu, es pārbaudīju, vai visi ir izvilkti. Un tad es tur atradu nišu, parakošu, un tajā nišā bija šitie tie divi strumi. Un tad es sapratu, ka viņi nav lietojuši parastu nazi, tam upurītī ģērēšanai. Nu, tad tāds skalparīts no akmens, kaut kas ir nopietnāk skaulam vai kam. Un tie pierādījums, ka viņš ir apēsts. Te ir termiski plīsuši akmeni, te pati kurināto guns. Un te ir tas viss noticis senatnē. Un tad to pašu bet tad tur atkal sēdēt. Tātad tie sīkie ir mani, jo man jālieto tas ūdens. Man tur to rāvu rapnic dzert, un pavisam ir seši šitas raudi. Tie tā āda riet, kas viņam baro. Viņš vien mēs labši savu laikā karstā. Tātad 1, 2, 3, 4, 5 sastājas apakšā avots tepa to spraugu. Un ja šito ūdeni, jā, tu klausies. Ja šito ūdeni paņem noteiktā dienā, noteiktā stundā atkarībā no tā, kas tur debesīs ir, tad viņš ir vīns, metonīmā valoda. Bet ar viņu es esmu pats uz sevi eksperimentējis, nu jā, tālāk nevajag teikt, stipri līdz. Spēcīgs viņš ir dikti un dikti, labāks pa visām zālēm. Varē neticēt, bet man te bija dzīzes aprautas. Man tie rūks teica, man ladoja čelaveku, un es nevarēju matu šķemmēt. Es nem skatos acīs, saku paklavicīt, bet man māra ir. Ar to pietikām. Un to dienu es nezinu, es laikam uzminēju, bet tagad es zinu tās dienas, ka tur jāiet uz to māru. Un cikos jāiet uz to māru. Un es jums iedošu maz informāciju tūlīt tā, pārdomām. Lēktā un rietā mēs saņemam un zaudējam zemīte 40 tūkstoši tonu hānī. Fotonu plūsma bija, fotonu plūsmas nav. Ja runājot fizioloģiski, tad mūsu šūna tā drusku uzvārās. Tā ir sekundēs. Tā, brrr. Bet tā, ka mēs esam jau no dīgļa pie tā pieraduši, mēs vienkārši viņu nejūtam. Bet ja drusku padarbojās uz to, tad var darīt brīnumus. Es jums jau esmu pateicis metonīmajā valodā visu. Nu, tad jau vēl saskan tur tie debestiņi, tad ir pavisam jau. Ja jūs sakiet, es jums neko nepēc. Mana, zaļā, mamma, tas ir figūriņa, cik gadu. Jā. Aha, un tagad jau mani gadu. Un viss ir mainījis. Ir tā.
Danke. Nu, vai tu nu tiešām nevar redzēt? Es gan redzu. Nu, figūriņa. Nu. Kāda tagad ir un kāda ir tagad? Tagad ir mani gadi. Tagad ir pacimit. Tikko sākos nodarboties ar savu profesiju. Varbūt vēl skolniecīti pie vecās. Nu, labi, tas tā. Novoči kādu 20 soļi uz kalna pusi. Viens. Bet cik smuki. Viens, jā. Vēl smukāk būs tūlī. Tik pareizi pagrābt. Oho, ir. Divi. Tie te tad bija. Tu kurlas. 20 soļi no avotu skalna puses. Skaties tālāk, jā. Redzi, kur rops ir. Man drusk ropīs. Atkal ir. Nu, tevi kronas visam. Šits man bija kabatā un akadēmijā. Cepur nost. Es viņu sauc par dāmu, jo šeit tomēr to man roka pa lielu ir. Tas ir tīrais kramps. Tā četri roka piektais. Un tam ir gropi, to man puikas sevi uz atzīmi. Smuk gropi iekšā ir. Tā var uzmaukt un tā var.